Apbalvot labākos operas un baleta māksliniekus, kā arī teātra darbiniekus, Latvijas Nacionālais operas fonds turpina pārņemot savulaik operas atbalstītāju iedibināto tradīciju. Pirms jaunās sezonas atklāšanas viss operas un baleta teātra kolektīvs pulcējās svinīgā gada balvas pasniegšanas pasākumā, lai ne tikai apsveiktu labākos, bet arī nosvinētu kārtējo darba gada sākumu. Es vienmēr esmu uzskatījis, ka kolektīvam ir vajadzīgi tādi brīži, kad viņi var... Kā tagad modē teikt, patusēt kopā, ne? Nu, varbūt kopā un jā, tas viņu tuvina kaut kādā mērā. Es vairāk man patīk arī tas, ka tiek celta godā, varbūt ne tikai izcils solisti, gan baleta, gan operas solisti, bet arī tie cilvēki, nu, kuru darbu ikdienā nemaz neredz. Gada balvas pasniedz sešās nominācijās. Par labāko operas solisti atzina Ilonu Bageli. Bet par lieliskām lomām baletos Don Žuans un Antonija Silmačos pie balvas tika arī Jūlija Brauere. Esmu ļoti uztraukusies, jo tas ir tiešām ļoti, ļoti liels prieks un gandarījums. Priekš manis tas ir liels apbalvojums un liela atzinība arī no operas. Un, jo jau ir 15 gadu nostrādāt šajā operā un tiešām priekš manis tas ir tiešām nozīmīgs apbalvojums. Par izcilu māksliniecisko sniegumu balvu un īpašu kolēģu sveicienu saņēma koncertmeisters Mārtiņš Zilbers. Man vienkārši ir tāds brīnišķīgs kolēģis, un tas ir viņu nopelns un ļoti sirsnīgs paldies viņām. Lai arī Zigmārs Liepiņš cepures nenēsā, vakar viņš bija piemeklējis speciālu galvassegu, lai noņemtu to scenogrāfu Jura Salmaņa priekšā, kurš saņēma balvu par mākslē veltīto mūžu. Māksli jau jāizdabū ārā, vai ne? Tas ir ļoti, tas nav viegli tiešām tā. Un ja tu redzi, ka tur kaut kas sanāk, tad patiesībā jau tas ir zināmā mērā, varbūt pat nezināmā mērā, bet gandarījums tiešām. Balvu par mūžu ieguldījumu tehniski administratīvajā jomā saņēma teātra inženiertehniskās daļas vadītājs Oskars Plūme. Viņš Latvijas Nacionālajā operā strādā teju 50 gadus. Par izcilību un augsto izpildījumu līmeni balvu saņēma arī Latvijas Nacionālās operas kors. Pēc svinīgās apbalvošanas vakars visam kolektīvam turpinājās neformālā gaisotnē. Līga Gaigala, Olafs Piršovics, Latvijas televīzija.